Lai kļūtu par vilkaču, jums ir jādodās naktī no ceturtdienas uz piektdienu uz mežu, jāatrod vilkaču apaka, jāmetā skailam, ja? Un trīs reizes pretēji pulkstei rādītāju virzienam jums ir jāizlien cauri šai vilkaču arkai. Iestudējumā uzburta spocīga gaisotne, un tās mērķis ir dzīt prom jodu jeb nelabo. Izrādes veidotāji uzsver ir jāatcerās senču tradīcijas un nav jāiet pavadāt citu valstu svētku paradumiem. Staigāt pa mājām prasīt konžas, pat nezinot kāpēc. Jautri. Bet tā jau nav svinēšana. Viņš vienkārši jautri taisa ballīti. Un, nu, mēs viņu netaisam. Mēs šajā laikā piedāvājam, nu, tad nāc un iepazīst šīs lietas. Un mēs staigājām pa šīm takām un klausamies tās senās teikas, mēs klausamies nostāstus, mēs klausamies visus tos mitoloģiskos stāstus. Arī folkloristi Ināra Kalnarāja atzīst, ka Halloweens ir kļuvis par biznesu un sabiedrība pārlieku viegli pārņem ārzemju svētku parašu. Pilsētā gan veļus esot grūtāk atzīmēt, jo aleži vēl drosība, bet joprojām ik viens var atcerēties savus senčus, piemēram, skatoties dzimtas albumu. Visi kādreiz dzīvoja savās mājās, savās saimniecībās, kur viņš ir mantojis. Viņš ir mantojis no vecā tēva, teiksim, tādu darbarīku, no vecmāmiņas abru, ja, vai kāds galdauts, vai viss. Tie visi senči tev te ir klāt, viņi par sevi atgādina. Ja? Un tad tu šajā tumšajā vakarā, iedez svecīti, uzklāj galdu. Vienā novadā viens pats saimnieks sasauc pa priekšu visu veļsu, nu, lai viņi pamielojās, un tad, kad it kā viņi prāt veļi bija pamielojušies, tad viņš sauca pārējo saimu. Nesen veikta aptauju vēst, ka 16% Latvijas iedzīvotāju šodien, 31. oktobrī, atzīmēs Halloweenu. TV Kurzem aptaujātajiem liepājniekiem par šiem svētkiem viedokļi ir dažādi. Es domāju, ka Halloweens ir visu svēto dienu, un to mēs arī tā kā vairāk svinam. Kādā veidā jūs svinat? Nu, jāizlūd par mirušo dvēselēm noteikti, un jāpiedomā pie tā. Nē, tādreiz, ka bija mazi bērni mazāk, tad mēs svinējām, jā, bet tagad tā, visi izauguši. Nu, kaut kāda svecīte iededzina, kāda ķirbīte noliekuma. Mēs kādreiz ar draudzeni gājām tā kā končiņām pakaļ. Bet tā nē, tā svinēt īsti nē. Interneta pētījumu un tehnoloģiju uzņēmuma Gemius aptaujā secināts, ka 77% Latvijas iedzīvotāju Halloweenu nesvinēs, bet 16% šis vakars būs aizņemts ar Halloweenu tradīcijām. Ānaudara, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.